Sveicināti! Šodien jūs dzirdēsiet Indras liecību par to, kā Dievs atbrīvoja viņu no mazvērtības un no atstumtības gara. Indra piedzima pavisam normālā ģimenē, kur vecāki rūpējās par saviem bērniem. Un tomēr, neskatoties uz to, visu bērnību un arī pusauģu gadus, viņa dzīvoja ar tādu nospiedošu, smagu sajūtu, ka viņa ir sliktāka un nevērtīgāka par citiem. Šī mazvērtība bija tā apslāpējusi Indras personību, ka ietekmēja gan viņas raksturu, gan ārējo izskatu. Kad pirms 3 gadiem Indra aizbrauca uz lūkšanu nometni, jeb encounteru, tad pārbraucot mājās, viņa ievēroja, ka ir notikušas lielas izmaiņas. Viņas mazvērtība bija pazudusi, un Indra varēja sākt dzīvot jaunu, pilnvērtīgu dzīvi. Pastāst lūdzu, kā mazvērtība izpaudās tavā dzīvē? Es jūtos savā iekšienē, kad es neesmu pilnvērtīga, ka es neesmu pietiekoši vērtīga, ka es neesmu pietiekoši interesanta, kad man nav interesanti sarunāties. Un tas izpaudās arī tādā veidā, kad es ģērbos neuzkrītoši, tādās krāsās, kas nepiesaista cilvēku uzmanību, nekad nelietoju pārāk spilgtu kosmētiku, nekad pārāk liels auskars. Viss bija tā, lai tikai neievērotu un lai es varētu turēties malā. Kaut gan tāpat laikā man bija vēlēšanās, lai es tiktu ievērot, bet tā kā man bija kauns un es kautrējos, es vienmēr izvēlējos būt malā. Ļoti kautrējos no pieaugušajiem, no pārējiem, no klases biedriem. Bet īpaši no svešiem cilvēkiem. Ja mums ciemos atnāca kādi sveši cilvēki, mums bija jauna māja, mums nāca daudz ciemiņu uz saulesmājas. Es centos vienmēr kaut kur noslēpties, lai man nebūtu nevienam jāpasaka labdien. Sakot, es centos, lai tikai neviens man īsti neredzētu, lai man nebūtu nekur jārunā, nekas nebūtu jāsaka. Un arī uz veikalu vienmēr es devos kopā ar vai mammu vai ar draudzenēm, man vajadzēja kādu padomu. Nekad man nebija pietiekoši pašai drosmes izvēlēties un nopirkt kaut ko. Un arī kautrējos ar tām pārdevējām runāties un prasīt, un man gribējās, lai viņi tad prom no manīm nenāk man klāt, jo man kauns no viņām. Un par ārējo izskatu, vai tu biji apmierināta ar to, kā tu izskaties, kādu tu esi? Es biju galīgi neapmierināta ar savu ārējo izskatu, jo man likās, ka es pārāk liela esmu, pārāk resna, pārāk smaga. Man bija kaut kādas domas, kā es gribētu ģērbties, kā es gribētu izskatīties, un man bija tādi sapņi, kā es gribētu tur izturēties, bet es nevarēju to īstenot. Man tas pietrūka. Man likās, ka citi ir vērtīgāki, ka citi ir veiksmīgāki, ka viņiem viss izdosies, ka viņiem sanāks. Es skatījos uz saviem skolas biedriem, uz dažiem, kā man gribētos būt tādiem kā viņiem, jo viņi ir top cilvēki, bet es nekad nebūšu top cilvēki, tāpēc, ka man nav savu viedokļu, nav savu domu. Vai tu centies izmainīt šo savu situāciju? Kādā veidā? Es centos šo situāciju mainīt, tad, kad es devos mācīties uz vidusskolu. Tas bija pilsētā, tas nebija tur, kur es iepriekš biju, laukos dzīvojos. Un es domāju, es tagad izmainīšu savu ārienu, es kļūšu interesanti, es lasīšu tādas labas grāmatas. Kad es devos šo jauno vidi, uz jauno skolu, tad es sapratu, ka es nevaru sev pārkāpt pāri galvai. Es esmu tāda, kāda es esmu, un nekas nemainījās. Un, kad man bija 19 gadi, es iepazinu Dievu, es atnācu uz draudzi, un kaut kādas lietas šajā manos kompleksos, manā mazvērtībā izmainījās, bet tāpat laikā es vienalga jūtos, un tāpat es palikās, ka citi ir vērtīgāki, citi ir nozīmīgāki, un vai tiešām varbūt man kādas lietas vispār var uzticēt, jo citās izdarīs noteikti labāk. Un tad, kad es nokļuvu šajā draudzē pirms 4 gadiem, neilgi pēc tam mūsu draudze rīkoja encounterus, un es arī biju vienā no šiem encounteriem, un tur notika mans brīnums. Pastāst vairāk. Tur ir anketa, kur mēs aizpildam, un arī konkrētas tēmas un sfēras, par kurām tiek sludināts, runāts un arī lūgts. Un es zināju, ka man nav īsta brīvības, ka es nejūtos ar pietiekoši augstu pašvērtību, kādai vajadzētu būt, ja es esmu Dieva bērns. Un es domāju, ka tur ir jābūt problēmai, un kad mācītājs lūdz par šīm lietām, tad tur arī atklājas, ka tā problēma ir. Un viņš lūdza par nepiedošanas ļaunumu un atstumtības garu manā dzīvē, ko es piedzīvoju. Man tāda jocīga sajūta pārņēma, kad likās, ka es esmu kā mazs bērns, kurš ir pazudis, un man bija ļoti jāraud, un man bija tāda slikta sajūta iekšēji, it kā man kaut ko raud no manīm ārā. Un, kad mācījos ar mani sāku lūgt, es piedzīvoju tādas liels iekšējas sāpes. Tās nebija fiziskas sāpes, bet tādas, kā tev dvēselē sāp. Un tāda sajūta, ka es atgriežos kaut kādos notikumos, es viņus nevarēju konkrēti nosaukt, bet viņi kaut kur no iekšienes kaut kas liek tev ļoti, ļoti slikti justies, un es raudāju un savilkos čokurā. Un tas viss bija saistīts ar to, tad, kad vecāki man gaidīja,
ārsts neieteica mammai vairāk dzemdēt dēļ veselības, un kā arī tāpēc, ka bija jau 2 bērni ģimenē, un bija nolēmts par mani, ka es nebūšu, ka būs aborts. Un brīnumainā kārtā mamma, kad devās uz abortu, pārdomāja, un es piedzimu. Un, kā es teicu, kad man bija 2 brāļi, un viss bija kā normāla ģimene, neviens man neapcēla, neviens man neatstuma, un tomēr es jūtos visu laiku, kad es neesmu pietiekoši vērtīga, lai vispār būtu, un kad es neesmu pietiekoši vērtīga, lai kāds manī klausītos, lai man pievērst uzmanību. Un Inkaunterā es sapratu, ka tas tieši ir no tā, kad man vecāki gribēja aiziet abortu, ka viņi man uz kaut kādu brīdi negribēja un gribēja no manis atbrīvoties, un līdz ar to manī ienāca tas atstumtības, nepiedošanas un ļaunuma gars. Un tas patiesībā man turēja arī visus tos gadus, kamēr es dzīvoju, līdz brīdim, kad es biju Inkaunterā, kad par mani tika lūgts un es saņēmu brīvību. Cik ilgi tu dzīvoji šo mazvērtības un atstumtības ietekmēto dzīvi? Tāda dzīve man bija sākot no dzimšanas. Es neatceros kaut kādu konkrēto brīdi. Un līdz tam pašam brīdim tas bija, kamēr bija Inkaunters, tas apmēram kā 30 gadi. Un tad, kad tu atbrauc mājās no Inkauntera, kā tu pamanīji tās izmaiņas, kas ir notikušas pie tevis? Kā es pamanīju, bija tāds, es piefiksēju kādā vienā lietainā dienā, ka es eju pa ielu, ka līst lietus, un ka parasti man šādā dienā jūtos tā kā nospiest, un nav tāda prieka, tāpēc, ka kāda laika apstākļa tas ietekmē kaut kā. Un te es eju un saprotu, ka visām man tas vispār neietekmē, ka es esmu galīgi priecīga, galīgi laimīga, man pilnīgi vienalga, ka lietas līst. Man bija tieši tāda sajūta, kad debesis ir augstākas un viņas ir zilākas, un zeme ir tur zaļāka, un viss kļuva spilgts un krāsains priekš manīm, arī apkārtnē. Man liekas, ka pilnībā viss izmainījās manā dzīvē, tāpēc, kad es apzinājos sev kā normālu cilvēku, kurš ir viens no sabiedrības locekļiem, un ka man ir tieši tādas pašas tiesības uz dzīvi, uz savu personīgu dzīvi, uz laimīgu dzīvi, tāpat kā pārējiem cilvēkiem, ka es varu dzīvot pilnvērtīgu dzīvi tieši tur, kur es esmu, tāda, kāda es esmu. Un man liekas, tas bija pats galvenais. Un esot draudzē, es redzu, ka Dievs man pārveido un pārmaina, un ka no neizlēmīga cilvēka, kurš baidās no jebkuru svešu cilvēku, kurš viņam varētu kaut ko pajautāt, es pārvērtos, es esmu par pieaugušu un nobriedušu cilvēku ar mugurkaulu, kurš var stāstīt citiem par Dievu, kurš var liecināt, ka Dievs ir reāls un ka viņš izmaina, kā man dzīvi, tā viņš var izmainīt arī tavu dzīvi. Kā ar uzstāšanos publikas priekšā, tu esi draudzē vadi slavēšanas kalpošanu, kā tu tiec galā ar to? Pirms Inkauntera bija tā, ka man bija jādara tās pašas lietas, un es arī viņas darīju. Nebija tā, ka es no viņām aizbēgu un nedarīju, es darīju. Es uzrunāju cilvēku zālē ar mikrofonu palīdzību. Es dziedāju, bet bieži vien tas man sagādīja ļoti lielu piespiešanos un piepūli. Un man bija tāda sajūta, ka tas tā nedabīgi un tā neīsti, un ka es lienu tā kā noādu ārā un mocos. Bet pēc tam bija tādas izmaiņas, kad man ļoti gribējās ņemt to mikrofonu, runāt uz cilvēkiem un stāstīt viņiem un liecināt un sludināt un iesākt dievkalpojumu. Vienalga, kas man jādara, es to varu izdarīt. Uz skatuves, ja? Arī, jā. Pēc atbrīvošanas es ļoti tā sajūtu, pilnīgi iekšēji, varbūt kādam citam cilvēkam tas ir normāli, ka viņš tur spilgti uzkrāso nagus vai ieliek liels auskars un tā, bet man nekad tas tā nebija bijis. Es vienmēr tikai kaut ko mazāk, kaut ko blāvāk. Bet tieši pēc atbrīvošanas man bija tā, ka man tik ļoti tāda iekšēja vajadzība uzkrāsot sarkanas nagus, aiziet uz veikalu, vienai pašai nopirkt tur rotas, nopirkt drēbes, un to es arī darīju un īstenoju, un laikam esmu pārvērtusies, tā citi saka. Vai bija svarīgi šo jauno brīvību noturēt? Tā ir dāvana, kur ir jānotur, pie kuras ir jāstrādā. Un tas izpaužas tādā veidā, ka es katru dienu satiekos ar Dievu, ka es pielūdzu Dievu, ka es meklēju viņu vaigu. Un es zinu, ka viņš ir tas, kas dod man vērtību, un tas, kas dod man to, ka es varu būt pat par sevi laimīgs cilvēks un piepildīt. Tāpēc, kad viņš mani mīl, tāpēc, ka viņš mani vada, viņš ir gribējis mani, viņš ir mani vēlējies. Un es zinu, ka man katru dienu ir jābūt kopā ar viņu. Un ja es aiziešu no viņas, es varu visu to dabūt atpakaļ, kas man kādreiz bija. Un kāds būtu tavs ieteikums cilvēkiem, kur jūtās līdzīgi? Es varu teikt tikai to, ko es pat esmu darījis. Dodies uz Inkauteru, iegūst savu brīvību, izturies pret to nopietni, necenties to savu mazvērtību un atstumtību dabūt projām ar kaut kādiem psiholoģiskiem trikiem vai grāmatām vai testiem. Bet skrien pie Dieva, jo viņš tev palīdzēs un viņš tev ļoti mīl. Viņš tev ir radījis, un kā Bībelē ir teikts, viņš abās savās roku plaukstās, viņš ir ierakstījis tev un iezīmējis, un viņš grib tev redzēt laimīgu, piepildītu un pārplūstošu. Paldies!